Nu, bet nāc tagad uz esīt. Kāds vajag atbūduši tev uz konts? Zai bijis ir viss kārtībā. Visi, ko tu sagaidi? Es sagaidu gatu, un zini, ko es sagaidu? No, no, no. To šaļus, kas pirms viņa ir, kas viņa iesilda. Franči dojot. Elektrotrašs, jā. Jā, viņa trakie. How you collaborate with Gacho? How you met each other? Through the internet. Through internet? Yeah, he wrote us an email, and we wrote back, and he said, yeah, we must do a track together, and so we did it. We did it. Nu, kāds būs koncerts? Nu, es domāju, ka baigi labais. Būs labs? Jā. Kas jums tieši patīk Gacho? Viss viņa viss, dziesmas, jā. Viss, stils, mūzika. Jā, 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 pilnīgi. Kas būs koncerts? Ko jūs gaidat sirdī iekšā no Gacho? Beigo spēku un enerģiju no viņa puses. Tas, ko viņš vienmēr sniedz, jā? Jā. Tāds power. Jā. Has anybody heard a song that I made with Gacho called Gasto Esti? Oh yeah! It's crazy. I never thought that he was so big until I actually saw it. And that was when he performed here at the same club, Essential. And it was crazy, man. It was I was like, wow, what is that? What, is this Gacho? Is this him? Wow! Es patīk vispār stils, uzstāšanās, viss, kas tā aura, ko piedāvā gads. Es biju šo pavasaru, man patīkami ļoti pārsteidz, un es kaut ko tādu vēlreiz gribu redzēt, ka pēc šogad atnāca arī. Man ļoti, pirmā reize bija ļoti patika. Nu, caciņas kā iet? Vajag labi. Tātad Gacho, ja? Karsti, jā. Saustams ballīti, jā. Ko mēs sagaidām iekšā tādu karstumiņu? Nu, ritīgo ballīti, nu. Ritīgo? Nu, jā, nu. Ko Gacho jums sniegšu šodien? Es domāju, ka... Es ceru, ka Gacho dorā šodien jums esītī. Es beidzot gaidu, ka tiks uzstādīts jums, kur tiešām var noraukt. Būtiski noraukt. Jo, nu, man Gacho solīja mums, mēs norāsim jūtumu. Vajadzēja 5 minūtes palikuši līdz iznākšanai. Kas notiek tavā galvā un sirdī? Izstāsti. Izstāsti. Ātri, baigais adrenalīns, tas ir viens. Otrs ir jāsavācās. Trešais nedaudz uztraukums, un ja ir uztraukums, tas ir labi. Tas nozīmē, ka šī lieta nav jāmet pie malas. Līdz ar to
bet man ir mani atbalstītāji un visi mēs esam gatavi. Tā kā gaidīt, kas tur būs vai? Kas tur būs? Šis tas būs sprādziens. Būs bomba. Naivi skan tā, šis tas būs sprādziens, bet viss kārtībā. Jā! 2011. gada 10. novembris. Pavisam drīz tautā sauktajā SIT uzstāsies mūziķis, kuram ir nežēlīgi liela fanu bāze Latvijā, kuram ir vairāk kā 11 tūkstoši sekotāji Twitterī un kur firmas gājiens ir lekt iekšā pūlī koncerta laikā. Jūs jau zināt, par ko es runāju. Tas ir Gačo! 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 Gāju pa Summer Sound festivālu un dzirdēju Gačo soundchecku. Bija baigi labā skaņa un es vienkārši klausos un vienkārši redzēju sevi tur. Es redzēju sevi tur un tad vienu dienu pienāju, es kaut ko tur balējos un vienkārši piegāju viņam klāt un teicu, Gati, es gribu spēlēt tavā projektā. Viņš man atbildēja, ok, mans menedžers ar tevi sazināsies. Es to labi, tu krūtais, jā. Un tad neko, nu nobiedz, nu sazinājās menedžers acis un tā arī aizgāja tas viss. Boss ar mani! Mans boss ir ar mani! Boss ar mani, jo! Mans boss ir ar mani! Boss ar mani! Mans boss ir ar mani! Boss ar mani, jo! Mans boss ir ar mani! Boss! Ar mani! Ar mani! Ar mani! Kuriozēm ir tā, ka nu, viens bija, kur tas bija? Tas nebija Tukumā, tas bija Jēkabpilī, manuprāt. Un tad skanēja virsdrēbes un arī uzsitās rokpārs, nu, pa slaiderīt un ātrums visus puses lēnāk. Zin, sākumā likās, ka nu, būs patiešām trak un kas ir noticis, bet īstenībā tas notiek īstajā brīdī un īstajā laikā. Tā, ka tas skanēja ritīgi labi. It kā tas bija, tā bija, nu, tā lēnāk, bija problēma. Bet tajā pašā laikā? No defekta pa efektu. O! Bet kas tur bija Gačo pastajās, tā diezgan... Nu nē, galvenais, pa ko es uztraucos, lai viņš Miķī nepasaka, tūlīt mēs kādu atlaidīsim, jā? Viņš tā nepateica, mēs apžēt esam visi kārtībā. Federācijai bija sadarbība Gačo, jums bija izveidota tiesa, visu sadarbību. Ko tu vari pastāstīt vispār par Gačo un par jūsu sadarbību kopā? Nē, nu Gačo bija baigi labais, viņš uzrakstīja dziesmu futbolam, viņš uzrakstīja futbola himnu. Mēs varam! Mēs varam! Kas tev, brāt, ir pamatā tam, ka ir nenormālākā fanu bāze? Tam, ka jums ir savs stils, jums ir panākumi, kas ir tā atlaja, kā tu domā? Mūsu pamatā ir tas, ka mēs esam kādkārt kļuvuši liberālāki, nu, arī attiecībā uz mūziku un attiecībā ar cilvēkiem. Tas ir viens, otrs droši vien, ka tas ir kaut kādā ziņā vienkārši, bet tajā pašā laikā arī, kad mums nav tā kā robežas, zin, ir tā tas liberālisms, bet tajā pašā laikā, ka mēs varam uztaisīt kaut kādu funny, bet citreiz var uztaisīt jau pilnīgi hardcore, zin, mēs tā sev neiegrožojam, nē, ja tā jābūt vai ne. Tas nebūs tur radio formācija, kas jau mums principā uz to radio ir dziļi, zin. We'll be right back.
mums ir jauna dziesma, ko mēs esam tā kā nodēvējuši pa savu grupas himnu. Tā noteikti būs topoša albuma himna. Parks Agnese, aplausi! Kas vēl tās te būs? Būs diezgan grūtiāks te būs. Jūs būs reizāks te sienāt. Es saku reizāks te sienāt. Kas vēl tās te būs? Būs diezgan grūtiāks. Kāpēc izvēlējās tev vai kā tas notika? Kāds piezvanīja vai kā tā sadarbība mums radās? Vispār, nu, tā kā ar Frijāns parku vairāk sadarbība izvērsās tieši ar Bundzinieku sākotnēji, bet laikam beigās viņi pamanīja, ka es esmu ļoti labi dziedātāji un man pazvanīja. Nē, es nezinu, tas noteikti bija kaut kāds spontāns iemesls un pirms tam jau, laikam, bija tāda doma. Bijis vienkārši nebija tāds īstais, varbūt, muzikālais materiāls, bet šī dziesma likās ļoti saistoša, ļoti aktuāla Īstenībā es esmu ļoti priecīgi, ka man sanāca ar Gačo sadarboties, jo, manuprāt, viņš ir viens no tādiem spļautākajiem, enerģētiskākajiem un pozitīvi lādētākajiem māksliniekiem Latvijā. Tāpēc pašā sākumā, kad jau man bija iespēja vērot šos te koncertus gan Essentialā, gan arī visur citur Latvijā, un tad man vienmēr ļoti patika skatīties to, kā viņš strādā publiku, cik viņš ir atraktīvs, cik viņš tur novalk krāklu, tur uzreiz meitenes spiedzja. Viņam ir tāda saudabīga ļoti laba harizma, un manuprāt, cilvēkiem tiešām patīk tas, ko viņš dara, un tas ir pats svarīgākais. Put your fucking hands up! Pats vaininieks. Nu, vecīt, pastāsts man lūdzu, kas ir tavs, es to saukšu, veiksmes un darba pamatā, visi kopā? Es domāju, ka tā veiksmes pamatā viss ir grupa. Es domāju, tas viss mans tīms, tie cilvēki, kuriem es strādāju, jo bez viņiem, ja godīgi nebūtu tas, kas ir šobrīd, nebūtu Gačo tāds, kāds viņš ir tagad, tāpēc, jā, liels paldies tikai grupai, un es domāju, ka otra lieta arī ir tā, ka es daru to, kas man patīk. Respektīvi, ja cilvēks dara sev mīļu, tuvu lietu, un tad, man liekas, tā dzīve ir nedaudz, nu, nav tik rutīniska, ja tā varētu teikt. Karuselī, redzu tagad to, ko es vakar biju, Karuselī, redzu tagad to, ko es vakar biju, Jo es nekad vairs negribu vēl sen, negribu vēl sen. Jo es nekad vairs negribu vēl sen, negribu vēl sen. Jo es nekad vairs. Kā ar tekstiem? Es kādreiz aizmirsu tekstu. Jā, bet... Bļēns, kas tur bija? Klients manī vai... Nē, protams, ir bijis, bet tāpēc man ir Reku Haipmans. Āķis, ja, kurš man izvelk ārā reizēm, tad, kad ir jāizvelk īstajā brīdī, Rekvalda Dizijas reizēm arī pielabo. Bet labs MC's, ja, vai, teiksim, kaut kādā repers, viņš māk iziet no situācijas. Es aizmirstu kaut ko, hop, bet es kaut ko citu pasaku un kaut ko tā, nu, zikā, ja es ar to esmu 10 gadus jau aizrāvies, tad... Jūs esat trakātie cilvēki! Ar jums kopā bija Āķis, DJs Kepizī, Ēdenis Viens, Edgars Viljums, Brijāns Barks, Gameboys, Laderkos Mertjoni un vispārējiem apveic. Es pat nevaru nosaukt visus.